laukuma vidusdaļā mainieki. Vārti 2-0 Marsels Kosa. Un lūk arī otrie vārti tiek gūti pēc diezgan paviršas mainieku spēles. Nu, lūk, mēs redzam. Atvēzējies per Višins bija lielam sitienam. Spēcīgam sitienam, bet zaudēja ripu un pēc tam pretuzbrukums ģirta Ankipāna metiens pa vārtiem un Hosa ir klāt pie Gaļīmo acista. Hosa lieliski iegūst ripu vārtī. Sitiena arī atvaira. Metiens vārtī! Beidzot vārti un Hosa gūst vārtus. Beidzot arī Aļistratovs kapitulē lieliski nospēlē un Iguldenam rezultīvu pie... Petrovīcis ar Hosu. Hosa metiens vārtī! 4-0 Marsels Hosa. Un kļūst par KHL rezultatīvāko spēlētāju, labāko snaiperu. Skatāmies ne pa Petrovīcu, kāju pa Petrovīcu, kāju trāpu un arī es kapitulē šajā mačā. 4-0 Hosa metiens vārtī! 3-1, Marcels Kosa. Kopumā tagad 18 punkti, skatāmies vēlreiz. Kosa no Astalēņķa, tur Burzma vārds priekšā. Divi mūsējie, divi viesu aizsega un neredzēja metienu brīdi. Mikael. Ježivīs novērtē situāciju, piespēlāt priekšā vārti! 3-5! Nu tālūk, un vēlreiz Kosa. Nu, šobrīd me... Jā, nu... Tur pirmais pieslēdzās Sorokins, netrāpīja īsti par ripu. Lūk, šeit, nē, tur Sajustovs patraucēja izdarīt. Ņiževīs, laba piespēle, metiens vārtī. Nu, Ņiževīs jautēts, fantastiski nospēlēja Ņiževīs un Hosa atklāja rezultātu. Ļoti augstasinīgi šeit nospēlēja. Nospēlēja, apspēlēja 47. Numuru un metiens netverams. Nu, beidzot, Hosa arī iemet no tās pozīcijas, no kuras pērnsezonu viņš ļoti bieži pārspēja. Zinīgs ir, un vien izgaisties var viens liels moments aizmet garām vārtiem Ankipāns. Un to var vārti Hosa! Un tas, ko neizdara Ankipāns, to izdara Hosa. Un skatāmies jāreiz, Ankipāni izgājam. Nu, pareizi viss darīja Ankipāns un šeit skatāmies piespēl Hosam un sap kaisargiem. Hosa raida ripu Gelasvīlī vārtus. Hosa! Un spēcīgs šķēliens pa vārtiem dīvā. Un tieši kur tā spēka nedaudz pietrūka, lai ieraidītu arī vārtos Karijā. Man ir viet Karijā. Ivans Barāka labu piespēl un jā! Hosa! Marcela Hosa ar 18. vārti. Un trešie vārti šodien no vārtu priekšu. 3-1. Lieliski Martina Karijas piespēle un visveiklākais vārts priekšā bija Marcels Kosta, kurš pamanījās ieraidīt ripu. Jevgenij Konevri sargātojas vārtos. Es pat nedēļu, ka viņš meta, viņš vienkārši iesludināja. Tad skatāmies vēlreiz un iespējams, ka tieši tāpēc arī pārspēja vārtsargu. Pat īsti netrāpīja par ripu. Bet arī šādu gājienu, gaidīja metienu no komandas kapteņa. Hosa! Lielisks metiens! Lielvārtu pārlikņa! Jā, lielisks metiens zem vārtu pārlikņa un šeit Dmitrijam Kočņevam nebija nekāda cerība atvairīt šo metienu. Marsels Kosa, redzam, līdzutēji sagādājas viņam arī kartona dubultnieka ar puķēm rokās. Vēl minūti un 18 sekundes Maskavas Spartaks leidskaitliskajā mazākumā. 4-1 Rīgas Dinamo vadībā Marcels Hosa. Skatāmies vēlreiz. Nu, neatvairās metiens zem vārtu pārlikņa. Hosam 19 vārti.